Sea pools, pūs, burkāns un izmaskara plīts. Un ir pilmiņi sagatavot, krēms bišķi un krāsniņi. Sagriežam. Tā, ieberam. Pilējam eļļu. Piparus. Un sali. Un šaujam iekšā. Tā, bišķi maisam. Un šaujam iekšā. Kādu 20 minūtes ir tur viņu cepos. Pamaistīju. Pilmiņu netaisu kaļā. Pilmiņas. Tā maisām un likam atkal likšu. Tā, vairāk jau pa 20 minūtēm jau cepās. Es tur bišķi pateisu visus tā. Te ir kečaps bišķi ielik iekšā. Bišķi ielijam. Samaisām bišķi. Un tā samaisām. Tā. Tā. Tā, es pavadzētu. Es paņemšu krēmu arī, tāpat tās ilgšu. Tā, krēms. Viss. Samaisam, viss. Tā. Vēl 20 minūtes. Es bišķi porcentos. Es bišķi porcentos. Bet viss izstāsts smaržīgi, baigi labi. Nu, labu apetīti.